Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 3. Nodaļas, kura 14. Pantā tā mēs lasam. Kareivji viņu, tas ir Jāni Kristītāju, izjautāja. Un mēs, ko lai mēs darām? Un viņš sacīja tiem, neizspiediet naudu un neapsūdziet nepatiesi, bet esiet mierā ar savu algu. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka arī šajā brīdī mēs drīkstam nākt Tavā priekšā tādi, kādi mēs esam. Ar mūsu jautājumiem un šaubām, ar mūsu priekiem un bēdām, ar mūsu varēšanu un nevarēšanu. Tu esi mūs aicinājis ikdienas no jauna to mācīties, ka Tu esi mūsu debesu Tēvs, ka Tu esi mūs ne tikai radījis, bet Tu mūs pazīsti un zini, saproti un vādi cauri visai dzīvei. Un tieši tāpēc mums nevajadzētu baidīties no patiesības mirkļa Tavā priekšā. Jā, cilvēki var mūs nesaprast un atstumt. Cilvēku pacietība vienmēr ir ierobežota, tāpat arī mīlestība un patiesums. Bet Tavā priekšā mēs sastopam avotu, no kura mēs varam smelt bezgalīgi. Un tas nav domāts tāpēc, lai mēs darītu ļaunu un tomēr domātu, ka viss ar mums ir kārtībā. Bet tieši tad, kad mēs esam Tavā priekšā, tad atklājas gan mūsu grēks un vainas. Tāda patiesa un īsta nožēla nāk mums tieši tad, kad mēs apzināmies, ka esam grēkojuši arī Tavā priekšā. Bet vienlaikus tas nav izmisums, tas nav bezcerības pilns mirklis, kurā saprotam, ka viss ir beidzies. Bet pie Tevis ir žēlistība, pie Tevis ir piedošana. Tu mums māci tādu dzīves ceļu, kurā mēs nepārtraukti mostamies aizvien no jauna, piekurģējam, mazliet pamainam mūsu dzīves virzienu. Un tieši tā solīti pa solītim. Jā, varbūt ne par tik taisnu ceļu, kā gribētos, un tomēr solīti pa solītim mēs ejam Tev līdzi, un mūsu dzīve veidojas par Tavu mākslas darbu, par kuru mēs arī mūžībā varēsim būt pateicīgi un priecīgi. Kungs, Tu esi devis mums šo brīnumaino iespēju, pat arī mūsu vainas un kļūdas pārvērst par svētību. Un tas notiek tad, kad pat mūsu vainas un kļūdas ir iemesls Tev tuvoties, ir iemesls patiesāk un īstāk lūgt Tev piedošanu, lūgt Tavu žēlstību. Un tad, kad tas notiek un mēs izlīkstam ar Tevi, tad viss maina savu nozīmi. Izrādās, tas ir bijis ļoti jocīgs, dīvains, ciešanu pilns un tomēr ceļš pretī Tev. Ja šāda lūkšana nenotiek, tad gan mēs esam dzīva liecība, kā aizejot prom no Tavas gaismas, mēs nonākam tumsā, no kuras paši saviem spēkiem vairs īsti nevaram izrauties. Šodien mēs caur lozungu vārdiem atceramies, ka Tu mums esi mācījis ļoti skaidras un vienkāršas lietas. Ja mēs Tev jautājam, kas tad mums ir jādara, Tu vienmēr vērs mūsu uzmanību uz to, kur mēs katrs esam, un aicini to darbu, to aicinājumu, kas jau šobrīd mūsu dzīvē īstenojas to darīt no sirds, ar ticību, ar paļāvību uz Tevi, ieraudzīt mūsu ikdienu, kā tieši to lauku, kurā mēs varam izpaust savu pieķeršanos un mīlestību pret Tevi un citiem cilvēkiem. Toreiz kareiviem Jānis sacīja vien tik, lai viņi neizmanto savu varu un nemēģina ar tās palīdzību iemantot bagātību vai nodarīt kādiem citiem pāri. Tā ir interesanta un neparasta atziņa, ko viņš viņiem māca. Ka Tu neprasi apgriezt kājām gaisā visu dzīvi, bet Tu prasi tur, kur mēs esam, darīt to labāko, ko mēs spējam. Un darīt to pavisam vienkārši, visu pirms caur pazemību, caur to, ka mēs pa īstam apzināmies savas robežas. Mīļais Dievs, mēs arī šovakar tā nākam Tavā priekšā. Mēs lūdzam māci Tu pats mums apzināties, ko mēs daram aplami. Māci mums, kā mēs varam no saviem ceļiem atgriezties. Un vienlaikus dod spēku visam labajam. Mēs aizlūdzam Tavā priekšā, Kungs, par tiem mūsu vidū, kam ir vēl ar vien kādas slimības un īpašas bēdas. Mēs lūdzam par mūsu mīļajiem tūmā un tālumā, par to, ka Tu viņus sargātu un vadītu. Lūdzam par mūsu zemi un par šo pasauli,
par ikvienu cilvēku, kurš meklē tavu vaigu, un arī par tiem, kas to nemeklē. Kungs, tu esi mūsu vienīgā cerība. Uz tevi mēs paļaujamies, un tev mēs uzticam savas dzīves, gan šajā vakarā un naktī, gan arī priekšā stāvošajā dienā un laikā. Pieņem mūs un vadi mūs. Bet pār visām lietām, mēs tevi lūdzam tā, kā tavs dēls mums to ir mācījis, un kā viņš pats mūsos turpina šos vārdus atkārtot un lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.